Svētdien 5. februārī pārbaudas spēlē Madonā tikās basketbola kluba Madona un Kazahstānas augstākās līgas kluba, kas pie aktau spēlētāji. Iepriekšējo spēli Kazahstānas komanda aizvadīja sestdien Jēkabpilī. Mūsu klubs regulāri rīko izbraukumus uz Latviju. Basketbols šeit ir augstā līmenī un mums vienmēr ir iespēja spēlē. Madonā gan esam pirmoreiz, bet te ir lieliski apstākļi gan dzīvošanai, gan treniņiem. Savukārt madoniešiem tā bija lieliska iespēja pārbaudīt savus spēkus pret cita ranga spēlētājiem. Šī ir augstākā līmeņa komanda, viņi ir profesionāļi, mēs neesam profesionāļi. Nu, mums forši iespēja spēlēt ar viņiem. Lai jaunie redz, kas notiek, pēc kā tiekties vai kā jātrenējās un kādai attieksmē jābūt. Neraugoties uz atšķirīgo profesionālo līmeni, spēle izritēja spraiga un rezultāts līdz pat otrās ceturdaļas beigām noturējās līdzvērtīgs. No sākuma varbūt bailes bija kaut kādas, pēc tam atkal tā kā sajūta, ka var spēlēt, tad jau bija tā labāk. Pēc tam, kā mums vienmēr kaut kas pajūk, tad mēs pēkšņi nemākam kaut ko tur pasekt, vai mēs nemākam pēkšņi zonu sekt, vai mēs cilvēkus nevaram, vai arī tur atsevišķi indivīdi izdomā, ka tad piemēram, jāmainās, mēs tad nemainamies, un tad vienreiz iekrīt otrreiz, un tad jau kā jau, teiksim, komandas sporta veidos vajag, ja tur viens rats sāk čīkstēt, pieci sāk čīkstēt, nu un tad nu beigās jau gal izlīdzinās. Spēles otrā puse veiksmīgāk aizritēja Kazahstānas spēlētājiem, rezultātā mājiniekiem šoreiz nesot zaudi, taču kā vērtē viesi, Madonas komandai ir potenciāls. Pretinieks mums izrādīja pietiekamu pretspēku. Mēs saprotam, ka mūsu komandai pēc spēlētāja komplektācijas ir pārspēks, taču madonieši izrādīja sīvu cīņu un šī uzvara mums nebija viegla. Līdz ar treniņu Kazahstānas komandai šī bija iespēja spēles laukumā pārbaudīt arī divus kārtējos potenciālos viesspēlētājus no Amerikas. No šīs komandas ir nācis tāds Richards, kurš pagājušajā gadā spēlēja Liepājā, šogad viņš spēlēja VFA. Nu, šī ir arī tāda komanda, kur teiksim, ārzemju spēlētājiem ir tāds foršs tāds pakāpiens. Teiksim, es domāju, ka par šiem melnajiem, tumšajiem spēlētājiem mēs drīz kaut ko varbūt arī redzēsim. Kur viņi šogad nospēlēks, teiksim, Kazahstānā, un nākošajā gadā jau viņi būs solīti augstāk, jo kaut kur karjeras, teiksim, tādu, nu, tā pakāpienā. Kā uzsver Agnis Beķeris, milzīgu lomu izaugsmē neapšaubāmi spēlē arī finanses nodrošinājums. Nu, nauda visam apakšā ir nauda, gan LBL 2 ļoti liela nauda ir, gan arī, nu, augstākie līmenī vispār. 100 tūkstošiem nav, ko es sāku runāt, nemaz par LBL 1. Bet jums ir liels entuziasms? Jā, mums ne tikai entuziasms, mums viss kas ir. Mums ir arī viesa spēlētājs, mums arī šogad ir labi atbalstītāji. Un tas budžets komandas arī ir normāls. Tā mītā jau pāri 12 tūkstošiem vismaz. Nu, būs vairāk. Pēc pārbaudes spēlēm Jēkabpilī un Madonā, kas pie aktau treniņu nometnes ietveros, dodas uz Rīgu. Savukārt madoniešiem šo piektdien paredzēta spēle Valmierā, bet 17. februārī mājas spēlēs tikšanās ar rīdziniekiem.